Re, viss ēters ir te! 2022. Gads pēc austrumu horoskopa ir tīģera gads un simboliski, ka daudziem var rasties vēlēšanās uzdāvināt kādam mazāko kaķu dzimtas pārstāvi kaķēnu. Taču gadu no gada un arī šogad speciālisti uzsver, ka šādai dāvanai ir jābūt rūpīgi apsvērtai un saskaņotai ar saņēmēju, arī tad, ja ir vēlme dot mājas kādam no simtiem kaķu, kuri mīt patversmēs. Vairāk stāsta Dati Stirāna. Garganels tīģerim cienīgi sagaida mūsu savā Ulūbeles mājoklī. Viņš ir īsts ielas kaķis, kuram katra diena bijusi izdzīvošana. Cīņā zaudēta viena acs un noplēsta auss. Kas pa vaigiem, kas pa stāju, kas pa augumu. Tāds īsts dreiliņu izsitējis gangsteris bosiks. Patversmē Runcis nonāca pirms pusgada, kad bija savainots. Sākumā nevienu nelaida sev klāt, bet ar laiku sāka novērtēt ēdienu, siltas istavas priekšrocības un aprūpētāju mīlestību. No tāda mežoņa, kurš nevienu nelaida klāt ne kaķus, ne cilvēkus, viņš ir kļuvis paskatīties, kas par mīļu kaķi. Viņš ir beidzot sapratis, ka var mīļoties, ne tikai kauties. Gadu no gada pamesto dzīvnieku skaits nemazinās. Šovasar Ulūbelē bija rekord liels atrasto kaķēnu skaits – 70. Pirmās divas nedēļas dzīvnieki atrodas uzņemšanas blokā, kur tiek novērots veselības stāvoklis un arī raksturs. Kuram katram viņš arī nenāk tā glausties, bet uzmanību viņš prasījā. Nav tā, ka viņam nepatīk galīgi. Bet sākumā likās, ka viņš būs no tiem kaķiem, kurš... Nelaidīs sev klāt. Katrā ziņā televīzijas kamera laika viņam patīk. Viņam, jā. Visiem kaķiem tiek meklēti saimnieki. Daudz ir tā saucamie īpašie kaķi, kuriem būs vajadzīga speciāla aprūpe, kā arī seniori, kas vecāki par 6 gadiem. Ulūbeles darbinieki atgādina, ka kaķēnu pieņemšana ir atbildīgs lēmums un nevar būt pēkšņa gadu mijas dāvana. Protams, ka prieks un tā kopā būšanas sajūta, tas ir neatsverama lieta, bet atbildība, tas ir rūpes par savu dzīvnieku visu mūžu garumā, kas nav tikai jaungada nakts vai Ziemassvētku laiks. Tie ir iespējams pat 15 un vairāk gadi. Pretēji suņiem mājas kaķiem nav jābūt obligāti čipotiem, bet tas ir vēlams. Taču kaķu saimniekiem, kuru dzīvnieks dzīvo ārā vai arī dodas pastaigās, ir jārūpējas par dzīvnieku sterilizāciju vai kastrāciju. Dats Tirāna, Ivo Ržepickis, Latvijas televīzija.